Man ļoti sirdī sāp, kur man kāds raksta, atkal, es saprotu situācijas, kur varbūt mans pārdevējs kādam pārdod, pasaka kaut ko, es nezinu. Kaut ko varbūt pasaka, kaut ko ne tādu vārdu lieto, ja? Un tad mani pārmet par, piemēram, tādi, man liekas sāpīgi tie vārdi. Tev saka, tu esi krāpnieks. Ko es esmu krāpnieks? Kāds krāpnieks? Tu nopērci pakalpojumu, tiec pielaist platformā, kur tev rādīja platformu, stāstīja platformu. Tas ir infoprodukts, ja? Tev mūsu cilvēki zvana, runā, tiekās, taisa reklāmas. Es nevaru garantēt, ka tu būsi miljonārs, bet neviens nevar. Neviens nesol to jobu. Zini kā, man liekas, piemēram, vārds krāpnieks. Kas ir krāpnieks? Krāpnieks ir, ka tev saka melus un no tevis tiešām izzog naudu. Absolūti. Jā, mēs neko nezogam. Cilvēki paši maksā, ka viņi redz, ko viņi pērk. Tas, kad citreiz varbūt tā ekspektācija, ka tev tur būs baigi ātri, viss, bet diemžēl nenotiek tik ātri. Tā mēdz notikt. Tas ir, nezinu, tā kā, jeb ar ko tā būs.